Man ir mazliet tāds. Tas nav satraukums. Noteikti man ir tāds. Ja mums nebūs vispār par ko runāt? Es nezinu, tad mums nebūs ne par ko runāt. Bet tas, man liekas, nav īsti iespējams. Okay. Jo katram par šo tēmu ir ko teikt, un bieži vien tā tēma aizved pie kaut kādām citām tēmām, un mēs ieejam vispār kaut kādās citās tēmās, kas varētu būt off-topics, bet tas nekas. Nu, es katrā ziņā tev uzticos, tāpēc... jā, nu es seju ar flow uzdodam ir. Brīnišķīgi, man der. Lūk, vai vēl kaut kas par to? Šķiet, ka nē. Tev vēl ūdeni, tēju, kaut ko? Nē, man viss ir. Vienīgais, ko es varētu palūgt, un tas attiecās arī uz mani, cenšamies nesist pa galdu, jo šito te mikrofons rītīgi dzirdē. Jā, es rokas jau nu. Jā, tāpēc... Vienīgi, pagaid, man vajag kaut ko palikt apakšā, jo zinu, ka ja es pudeli ņemšu, viņi man baigi skanēs. Jā, jā, tā tu drīkst darīt. Nu, paliksim kādu grādu. Nu, miljonāra noslēpums. Jā, ja? Yeah, miljonāra prāta noslēpums. Prāta noslēpums, yeah. Brīnišķīgi. Un yeah. Pudeli virsa. Yeah. Nu, ko? Dargais draugs, man tev jautājums. Lielais, protams, parasti intervijās ir tā. Ir tie ievadi jautājumi, tu kaut kā, kad tos cilvēku sagatavo un iesild visam tam, kas notiks, un tad tu met iekšā tos nopietnos jautājumus, kad viņš jau ir gatavs un atvērts. Jā, viņš jau atvēries jā, un būs. Jā, un mēli vienkārši pati jau autopilotā iet. Šeit tā nenotiek. Tāpēc lielais un parasti vienīgais jautājums, kas man sagatavots, ir, kas priekš tevis un kā tu jūti priekš sevis, kas ir mīlestība? Kas ir mīlestība? Es melošu, es par šo teikšu, ka es neesmu domājusi. Tas ceļš, ko mēs abi divi esam nogājuši, Camino de Santiago, man parasti prasīja, nu kā tas ir? Un es, man atbildi tipiskākā bija, Camino nevar izstāstīt, tas ir jāpiedzīvo. Un man mīlestība ir sajūtas, darbības un esība. Kas tas var ne? Tas arī ir tā kā tad mazu pieturpunkti tajā visā lielajā bildē, un to lielo bildu nevar parādīt. Jā, jo, zin kā, es arī apvaicājos citiem cilvēkiem, kas tev ir mīlestība? Un interesanti ir tas, ka cilvēki spēj nosaukt, kas nav mīlestība, bet viņi nespēj ieteikt vārdos, kas ir mīlestība. Un tas man aizveda vēl domāt par to, nu kā mēs vispār, nu mēs mīlam. Tu saki, ka tu mīli, es saku, ka es mīlu, bet ka mums nu, tik dažādas tās pasaules, un cik mēs dažādi to redzam, piemēram, klausoties tās tavas visas sarunas, es patiešām visas esmu noklausījusies. Lielākais kaifs no tā visa ir, ka tik dažādi, cik ir cilvēki, tik dažādas ir mīlestības. Un es tiešām dažreiz klausos un liekas, viņš tā mīl? Tas ir interesanti. Es vispār nespēju iedomāties, ka tas tā ir. Un... jā, tā dažādība laikam. Kā tev šķiet, tas ir tāpēc, ka pati tā mīlestība ir dažāda vai tāpēc, ka mēs viņu uztveram dažādi katrs? Es atgriezīšos vēl bišķiņu atpakaļ, piedod, cik dažāda, bet tikpat arī līdzīga. Jo starp tiem daudziem dažādiem cilvēkiem viņi nosauc daudz, nu, tiešām tur kādu, kur ir racionālāk tās lietas redz, kāds, kurš saka, es tur vispār negribu, lai man tur roku iedod, samīļo vai vēl kaut kādam tas ir, nu, ja mēs runājam arī par tām pašām mīlestības valodām, bet, nu, tik daudz dažādas atšķirīgas lietas, bet tam pat laikā viņi nosauc kaut kādas lietas, kas tiešām to mīlestību vieno. Par, piemēram, to pašu beznosacījumu mīlestību, nu, ka visi ir to piedzīvojuši, nu, ne visi, es ceru, ka visi, ir piedzīvojuši un jutuši to, un ka tas ir kaut kas maģisks, un neviens to īsti nevar izstāstīt. Tā, jā. Bet vai mīlestība ir tāda, šis ir labs jautājums, ko es priekš, man prašam priekš sevs uzdot, vai mīlestība ir, tāda, kāda viņa ir, un vai mēs viņu vienkārši uztveram katrs citādi, tāpēc arī tās atbildes ir citādas, un kaut kur ir pa brīdim līdzīgs. Gan jau. Man jau vispār liekas, nu kā, mums jau paņemam par piemēru Camino ceļu.
ka minot ceļš ir no punkta A līdz punktam B. Vienādi kalni, vienādas vietas, kur palikt, vienādas upes. Jā, laikapstākļi ik pa laikam, atkarīgs kurā gadu laikā tu ej. Bet ja mēs ietu vienā un tajā pašā laikā, izietu vienā un tajā pašā dienā, ar pāris metru attālumu, noejot to ceļu, tu par Camino stāstītu vienu stāstu, es stāstītu pavisam citu, kaut gan ceļš ir viens un tas pats. Mm-hmm. Un tad man liekas arī par mīlestību. Mīlestība ir viena tā pati, tikai katram, nu, katram savu. Lai arī cik muļķīgi tas izklausītos. Nē, tas izklausās tieši tā, kā tas arī varētu būt. Mēs gājām pirmo reizi vēl pirms ceļa sākuma interesējoties par to, kas tur notiek un kā tur notiek un cenšoties saprast, vai mēs vispār izdzīvosim tur. Tā viena no būtiskākajām atziņām, pie kā es nonācu, ir tā, ka ceļš katram savs. Tieši tā kā tu izstāstīji, ka mēs varam iet vienā laikā tur dažu metru, kilometru atstarpi, bet mēs katrs par to stāstīsim kaut ko savu un citādi to kaut kā sajūtīsim. Un vēl nezinot, cik paties ir šis te apgalvojums par to, ka ceļš katram savs, mēs to visu mūsu stāstu pirmajā reizē ietērpām tajā, ka ceļš katram savs, mums hashtags bija ceļš katram savs. Okay. Un šogad jau dodoties man arī bija to, nu es jau zinu, ka būs katram, katrs to kaut kā jutīs pa savam un pat priekš tevis, ja tu tur atgriezies, tas ceļš atšķirsies no tā, kāds tev viņš bija pirmo reizi. Gan tāpēc, ka tur cilvēki citi, gan tāpēc, ka tas maršruts ik pa laikam kaut kur pamainās, gan tāpēc, ka tu biji pilnīgi cits cilvēks. Un tas arī daudz ietekmē. Un tas ir tāpatās arī ar mīlestību. Vispār tu domā, ka ir vairākas mīlestības dzīvē? Nu, kad parasti tur amerikāņu filmās tur ir, ka viena lielā mūžīgā patiesā mīlestība ir. Un viss tam nav nekā savādā. Es domāju, ka Imants Ziedonis teica tā, ka mīlestība ir viena un viņa tikai vienreiz atnāk. Mīlestība ir viena? Es ļoti slikti viņu pārfrāzēju tikko. Okay. Bet tā doma tāda. Un, protams, ka tad, kad tu par to domā, tā pirmā ideja ir tāda, ka, nu, ka tas ir par to mūža mīlestību, kas pie tevis atnāk. Un es tomēr aicinu katru šito painterpretēt pa savam, kā katrs to jūt, jo es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tas tā nav, ka tas nav tā domāts par to vienu, kā amerikāņu filmās rādīja, par to vienu. Viņi vispār mums ir baigi, man liekas, ir. Samaitājuši ir. To prātu. Un es godīgi varu atzīt, arī man dažos mirkļos es sev pieķeru pie tādu, par ko te vispār ir stāsts? Tās ir kaut kādas pilnīgi ne manas īstās ekspektācijas, un tam tā nevajadzētu būt. Nē, jā, tas nāk no kaut kāda tā kultūras, ko tu esi patērējis, un ja tu esi loģiski patērējis kaut kādu amerikāņu kultūru, kur attiecības ir parādīti šādi. Tad šķiet, ka tas ir vienīgais pareizais veids, un kaut kas cits ir bailīgs, un ai nē, šitā es nedarīšu. Jā, tu pat neiedomājies, ka mīlestība varētu vēl būt kaut kādā veidā citādi. Mm. Un līdz ar to es domāju, ka tāda mūža mīlestība attiecība izpratnē nav tikai viena. Es domāju, ka tas ir mīlestība kā tāda ir viena. Artur, pašās beigās atgādini man izstāstīt obligātu stāstu. Bez tā, nu tā kā šī saruna nav vērta. Tādu, ko var ierakstīt vai tādu? Jā, tādu, kur var ierakstīt. Tiešām. Okay. Un tā mīlestība kā tāda ir viena. Un jautājums ir, kā mēs to mīlestību caur sevi noķeram un kā mēs viņu noraidam kaut kur tālāk, vai uz kaut kādām darbībām vai uz cilvēkiem. Un tad tas ir jautājums, vai tu savu mīlestību savu mūžu garumā raidīsi uz vienu cilvēku vai uz vairākiem cilvēkiem. Vai tu cilvēkiem. Sadali, jā. Jā, vai tu sadali. Un nav tā, ka tad, kad tu sadali, tu kaut kādā vienā. Ka kādam ir mazāk vai vairāk, bet viņi ir. Tieši tā. Un tas tā kā tās ir tās mūžu mīlestības, kas tev ir visa mūža garumā. Bet tas absolūti nenozīmē, ka tev nevar būt citas mūža mīlestības pēc tam, ka tu esi sapratis, ka šī mūža mīlestība tomēr nebūs. Tu vienkārši esi izlēms, ka tu savu mīlestību, savu mūža garumā neraidīsi šī cilvēka virzienā. Jo kaut kas ir noticis, iespējams, tur dzīve notika. Un tad tu vienkārši, protams, ka tas ir sāpīgi un grūti un tamlīdzīgi, bet tad tu atkal atrodi, kur to mīlestību virzīt tālāk. Un varbūt mūža mīlestība nav tikai cilvēks, varbūt mūža mīlestība ir arī mašīna, es nezinu. Jā, darbs vai ceļošana vai kāds cits piepildījums. Mm-hmm. Jā. Zini, par ko es aizdomājos?
Nu, tas gan amerikāņu filmās, gan krievu filmās, gan visās pārāk pat Korejas filmās var atrast faktu. Un mēs paši visi cilvēki zinām, ka mīlestība ir skaista. Nu, lielos vilcienos. Es ticu, ka kāds man oponēs, un kas mīlestība, ja mēs atņemam visas pārējās sastāvdēs, kas nāk tur bagāžā līdzi, ir skaista, brīnišķīga un mūs... Nu, ceļas pārnos un katrs, kurš ir izbaudījis tādu tiešām foršu feinu sajūtu ar mīlestību, zini, ka tā ir laba sajūta. Kā tev šķiet, kāpēc mēs cilvēki bieži vien izvairamies no tā? No skaistā? Mēs zinām, ka mīlestība ir skaista un forši. Mm-hmm. Tad kaut kas notiek, jā, bišķiņ varbūt pasāp, un tad mēs tā kā sevi aizsargājot, nu tā kā neveidojam jaunas attiecības, vai nesākam jaunas attiecības, vai varbūt neatvedamies no iepriekšējām, lai būtu citās, bet tā kā baidāmies spērt soļus, lai nonāk tajā skaistajā. Es par to šodien aizdomājos. Tāpēc, ka pirmkārt, katru to stāstu ir jāskatās atsevišķi, un kāpēc ir šie aizsarga mehānismi nedoties tajā skaistajā mīlestībā iekšā. Nu, jo kaut kas ir noticis, kaut kas ir pasāpējis, un tā tā. Un tie stāsti ir daudz un dažādi, kaut kur gan jau arī kaut kādas līdzības ir. Nezinu, vai nu, tu esi nokrāpts, un tu tagad esi... Jā, bet nav teikts, ka nākamajā reizē būs tāpat. Nav teikts, jā. Nav tie teikts, jau veidot tu... var savādāk jā, jā, jā. To visu. Tā ir. Vienreiz jau tu tur biji, nu tad jā. Kaut ko savādāk. Jā, tā ir, bet tas nenozīmē, un tas tevi nevienmēr iedrošina, tā kā spērt to soli, lai nonākt, noticēt tam, ka tomēr var būt citādi. Jā. Jo tā pieredze ir bijusi tik grūta un tik sāpīga, jo, protams, ka mēs skatoties uz mīlestību, mēs lielākoties, ja mums ir pozitīva pieredze, vairāk nekā sliktās pieredzes, tad mēs viņu redzam kā kaut ko ļoti tīru un gaišu. Jā. Bet tā kā viss ir balansā. Un nekas nav tur... 100% tīrs vai 100% tīrs. Tas nozīmē, ka arī mīlestība savā būtībā ir ļoti balansēta ar visu, ko viņi nes. Un tur ir tās brīnišķīgas, skaistās lietas, pēc kurām mēs visi ļoti gribam un ļoti tiecamies. Bet tas viss nes līdz arī kaut kādas grūtības un sāpes, ar kurām mēs saskaramies dzīves laikā. Un nevar, es neticu, ka tu dzīves laikā vari iet mīlestības ceļu vai, vai sākt viņu iet un netikt sāpināts. Vai nu tad tev ir 100% veiksme dzīvē, vai es nezinu, tas vienkārši mēs kā cilvēki, nu tas nav iespējams, tev kaut kur kaut kādā brīdī pasāpēs. Un tas ir okei. Okay. Un tas ir okei, jā. Un tāpēc, tā kā ir šīs tiek grūtās pieredzes, un kā jau es teicu, tie stāsti ir daudz un dažādi, reizēm tās mūsu grūtās pieredzes mums baida un mums neļauj iet to ceļu, atsākt iet. Un tad tas prasa laiku, kamēr tu atkal notic. Tad, kad es gāju pirmo reizi Santiago, es gāju ar vēlmi atkal iemācīties mīlēt. Okay. Jo manas pieredzes mani bija novedušas tik tālu, ka es vairs nejūtu neko. Mm-hmm. Ka man stāv pretī meiteni, kas man saka, ka viņa mani mīl, un es nejūtu neko. Es saku paldies. Es pat nevaru neko pateikt, ka man ir tāds, nu, un tas ir nevis tāds, ai, nu, diemžēl žēl. Es tā nejūtos, kas būtu okei, okay, jo tu tā nejūties, jo tā arī ir sajūta, nejusties kaut kā. Yeah. Es nejūtu neko, un tad es pieķēju, okei, okay, ir slikti. Man ir jautājums, vai pēc tam, kad tu sajūti šo, nu neko, ka tu nemāki, bet vairs negribi mīlēt. Nejūti. Nejūti es mīlestību. Es vienkārši bet pēc tam pie tevis atnāca mīlestība. Jā, caur ceļu. Pirmkārt, tev pašam ir, tas ir liels darbs ar sevi. No ārpuses nekas tā nemainīsies. Neviens pie tevis tā pie tevis neatnāks. Pat ja pie tevis atnāks cilvēks, ar kur tu varētu būt kopā un kur tu varētu mīlēt, tu esi tik ļoti sačakarējies savās tajās pieredzēs un domās un sajūtās, ka tu pat nevari tam cilvēkam neko iedot. Un tas ir lielā mērā saistīts arī ar sevis mīlestību. Yeah. Un ja tev tas viss nav, tu nevari kaut ko dot pretī, kas ir mīlestība. Mm. Un tas, kāds tu esi, ir pateicoties tām visām pieredzēm un kā tu tās pieredze, kā tu ļauj tām pieredzēm tevi ietekmēt. Un tad sākās tas darbs ar sevi. Un reizēm mums vienkārši pietrūkst tā spēka vai zināšana vai vēl kaut kas vai apstākļi nav tādi, lai mēs varētu pastrādāt ar sevi, iemīlēt sevi un tad doties tajā mīlestības ceļā. Tāpēc arī reizēm tie cilvēki, kas netic mīlestībai vai tamlīdzīgi, tas nāk no kaut kurienes. Man vēl nav baigi daudz gadu, bet tos, kurus es esmu dzirdējuši šo stāstu, kāpēc es tev jautāju, vai pēc tam tev atnāca mīlestība, jo, nu,
ļoti daudzi, kuri atmet cerības uz mīlestību, un es saku, nē, viss man pietiek, es dzīvošu viens, viena, dzīvošu laimīgs tāpat. Mm-hmm. Paiet kaut kāds noteikts laiks X, nu viņš ir tā kā atlaidz to visu, un viņam tas otrs cilvēks atnāk, un atnāk mm-hmm. tāds, ar kuru, nu ir skaidrs, ir perfect match, nu labi, es pārspīlēju, tagad tur nav jābūt arī līdz mūža beigām, bet nu ir tās, mm-hmm. ir tā īstā mīlestība uz to mirkli, un tas man liekas ļoti skaisti. Un te es paturpinot sevi, es nemāku neticēt mīlestībai. Mm-hmm. Man ir bijis tāds viss, man vajadzētu noskaņoties tā, ka viss es neticu tam un tā, un tad es pasēžu. Pats, bet es ticu, es zinu, ka ir jābūt cilvēkiem enerģijām, ar kuriem tu satiecies, un ir forši, ir viegli, un jūs esat vienā frekvencē. Tā ticība, man liekas, jau ir iekšā visiem, bet tiem, kas ir galīgi novest līdz kliņķim, un es tāds biju, bet mm-hmm. es... Bet man vēl ir, kur iet, jā. Bet es, jā, man vēl ir, kur iet. Bet tā kā tu, es jau arī ticēju, ka, un es zināju, cik tas ir svarīgi. Kāpēc? Tāpēc, ka mīlestība mums vienkārši ļauj dzīvot. Un tas nav tikai baudu saistīts. Un nu, tikai ne, tādā pieredze. Ziņā, nu, garšīgāk, es domāju, ar dzīvot pilnesnīgu, nu, tā kā vienu līmeni augstāk, nekā, ja tev nav šī mīlestība. Jo tu jau vari dzīvot un eksistēt bez mīlestības. Nevar. Nevar? Taču nē. Taču nē. Jo tas, ko tu saki par to, ka, nu, ka tu sēdi un domā, tev ir visu kaut kādu iemeslu, lai tagad neticētu, bet tu tici. Jā. Ja domājies, ka tu sēdētu un prātotu par to, skābeklis eksistē vai nē? Un tev nav super daudz laika par skābeklu padomāt, elpot vai neelpot. Un tev viņš vienā brīdī vienkārši viss un tu esi beigts. Yeah. Ar mīlestību ir tas pats, tu ne... Tas ir tikai skābeklis. Mm. Citi cipari, jā? Cits ķīmiskais sastāvs un cits ietekmes uz mums un blablabla. Bet tu nevari. Tiklīdz tu esi absolūtā nemīlestībā un... Tu aizies bojā. Mm. Un tā ticība, tas nāk mūsos tāpēc, ka tas ir pašsaglabāšanās instinkts. Es ticu, ka var. Un kaut pat līdz dziļākajā tumsā esot, ir tāds, es ticu, ka tā gaisma ir kaut kur. Nav variantu. Mm. Jo, ja viņas nav, nu, tad gan ir kur man iet tad? Ja tu esi tumsā, tev jāatrod gaisma, un tu beidz ticēt tam, ka gaisma ir. Kāpēc tad tu iet kaut kur tālāk? Jā. Un es tā ļoti varbūt savā ziņā nonivelēju to mīlestību uz tādam līmenim, ka tas ir skābeklis, jo, protams, ka tas ir kaut kas lielāks un netaustāmāks iespējams. Mēs vienkārši nezinām par to ļoti daudz, bet tas mums jādzīvot. Un tiklīdz, tāpēc arī tajā brīdī, kad man pateica, ka mani mīl un es nevarēju neko pateikt, es sapratu, ka nu ir sūti. Mm. Jo es sapratu, cik... Tu sajūti to, cik ļoti to vajag. Un nav runa tikai par attiecībām, mm-hmm. jo mīlestība iet uz visām pusēm. Jā, jā, jā. Un visādos veidos sev parāda. Tāpēc mēs vienkārši dabiski ticam mīlestībai. Un reizēm mums ir cilvēki, kam tas aizmirstās, protams, jo viņi vēl nav līdz tādam kliņķim nolēdušies, ka viņiem ir tāds, nē, pagam, man ir jāelpo. Jā. Elpu tu ilgi neaizturēs. Elpu ilgi neaizturēs, un bez mīlestības... Nu, man liekas, nu jā, tu pareizi saki, nu tā ticība, un, bet mēs par maz, man liekas, nu te grūti saprast, vai par maz, jo kā jau es teicu, par to, ka mīno ceļu un mīlestību, ka mīno nevar izstāstīt, tas ir tāpat kā mīlestība, kas ir jāpiedzīvo, tā piedzīvošana, man dažbrīd rodās jautājumu, ka pēc mēs, nu labi, tur ir uzreiz atbildi, mēs esam sāpināti un tā tālāk, bet ja mēs zinām, cik tā mīlestība ir vajadzīga kā gaiss, mm-hmm. tad tā ir tāda sev nodarīšana pāri, neļaujoties tam. Mm-hmm. Nu baig, mēs tādi. Nu, bet tādi mēs esam. Man pēsī ārā teiciens, tādi mēs esam. Jūs tic, ka mēs varam mainīties. Jā, tā kā, ka tā ir atruna, ka mēs, kāds man saka, nu tāds es esmu. Nu, brīnums, ka citas lietas es pārstājos darīt, kuras bērnībā darīt. Nu, mēs maināmies, mēs esam cilvēki, mēs esam tam paredzēti. Tā mēs arī esam. Tā mēs arī esam.
tā jau, tad, kad tu paskaties uz vienu mazu zobratiņu, kurš ir kaut kur iestrēdis un saka, ka nu, tāds viņš ir, bet tikmēr tūkstotas zobratiņa apkārt strādā un saka, mēs arī, esam, tu nevar pateikt, ka nu, jā, kāds no jums kļūdās. Nu? Mēs esam visādi. Dienas beigās tādi mēs esam. Tādi mēs esam, jā. Bet par to skābekli un par to, ka mēs neļaujamies tai mīlestībai, nu tā ir, nu tas to pieredžu dēļ. Un saprot, lai to mīlestību arī noturētu, nu mīlestība nav tikai jušana, vai ne, un tā skaistā pieredzēšana, tas ir arī baigais darbs. Un īpaši, kad runa ir par diviem cilvēkiem, kuriem praktiski ir jāsaslīpējās kopā. Un jā, tur ir pamatā tam visam ir mīlestība, visa tā praksa jau tiek būvētas. Es gribētu teikt, ka tur tā mīlestība, lai tā mīlestība vēl turpinātos, tā baigi feina un skaista, būtu forši, ja mēs cilvēki piekabinātu klāt komunikāciju. Un tādu nu kā, es negribu teikt pareizi, nepareizi, bet skaidru saprotam komunikāciju, jo mēs cilvēki, manuprāt, un arī es runājam, stāstam, dzirdam, klausāmies par maz. Mēs tikai padomājam, izdomājam, es vispār esmu tāda karaliene, overthinking, nu tā kā tas man galvā viss kaut kas strādā, es viss kaut ko var izdomāt, un es trenēju sevi runāt par to pašu mīlestību, par attiecībām, par sajūtām, par vispār, jo man liekas, ka tā ir tiešām atslēga, lai mēs viens otru dzirdētu, sajust labāk. Lai saprastu. Jau, lai galveno, saprastu, jā. Jo, nu, jā, ir, diemžēl ir jārunā. Nu, diemžēl. Diemžēl ir jārunā. Komunikācija ir noteikti tas, kas izglābs pasauli vispār. Jo viss jau sākās, problēmas jau visur sākās ar komunikāciju. Mēs... Bet tas jau nav nemaz tik viegli. Jā, šī ir no tām lietām viegli pateikt, komunicējiet. Jā, nu tas ir, cik tu pats ar sevi daudz strādā. Un tā problēma jau tajā, ka cilvēki ar sevi nestrādā, vai nav strādājoši, jo lielāko tiesu saistīti ar kaut kādu vai izglītības sistēmu, vai informāciju, ko viņi ir dzīvē saņēmuši, vai vecākiem, kas ir bijis viņa piemērs. Nu, manai paaudzei vismaz nācās nonākt pie kaut kādām pašpalīdzības grāmatām par to, kā dzīvot labāk un kā būt un par ieradumiem. Mums neviens neteica, ka kaut kas tāds eksistē. Un es ticu, ka lielai daļai manas paaudzes joprojām nav... Pagai es esmu vecāka nekā tu paaudzi, ja? Es nezinu, 27. 33. Nu, nē. Bet es saprotu, par ko tu runā, jo arī man, es mīlu savus vecākus, viņi ir paši fantastiskākie, un viņi tiešām darīja labāko, ko viņi varēja izdarīt. Bet mums ģimenē, mēs nerunājām par jūtām, mēs daudz lietas nerisinām, teiksim, tie paši konflikti, man kā bērnam netika izstāstīts, kāpēc tas ir, jo pēc tam es redzu, mamma ar tēti ir laimīgi, tikko viņi tur čuk, baigi tur sarājās, ja? Un pēkšņi viss ir kārtībā. A, kas notika pa vidu? Ja? Netika izstāstīts, ka tās bija mums domas nesakrita, ja? Mēs mazliet viņu pastrīdējāmies, mēs nonācām pie secinājuma, tā notiek dzīvē un tas ir okay. Un daudzas lietas par attiecībām, un tām nav tikai jābūt vīriešu un sieviešu attiecībām, bet vispār attiecībām, kāpēc kaut kas notiek, jā, iztrūkst tādā, pazūd tulkojumā. Jā, un man jau šķiet, ka mūsu paaudzes jau tā kā to apzinās. Šo te, nu, kaut kāda daļa. Skaidrs, ka ne visi. Ne, manā burbuļa, jā. Nu, tava, jā. Protams, kā ārpus tava burbuļa, ka droši vien ir kaut kāda daļa, kas nē, bet es domāju, ka, nu, maziem solīšiem jau mēs pie tā nonākam, jo nav jau tā, ka mūsu senči negribēja mums to paskaidrot. Viņi nezināja kā, un tas ir pilnīgi okay. Nezināja vispār, ka vajag. Jā. Tāpēc, ka neviens viņiem to nebija pateicis. Protams. Paldies Dievam, un paldies tam, ka mēs dzīvojam tādā informācijas laikā, kur mēs varam dabūt visi sādu informāciju. Nu, mūsu paaudzes kaut kā ir aptvēruši to, ka tas acīm redzot ir svarīgi. Nu, tā, un tagad ir ienācis iekšā tā sajūta un atziņa, ka nu, ir jākomunicē par lietām. Nav runa tikai par attiecībām. Kā jā, saki, es varu pateikt, ka hei, man nepatīk kādā tonī, tu man atbildi katru reizi, kad es tev zvanu. Ja? Nu, kad tas ir okay, ka mēs varam parunāt par to. Jā, un vēl svarīgāk ir, kā jūs komunicēt. Jo tas, piemēram, nu, tev zvanā kaut kādā ne tādā tonī, vai ne, un tu zigs ir man rītīgi besīgi, kā tu ar mani runāt. Nu, tas ir viens veids. Nu, jā. Vai mēs varam satikties parunāt. Un
Tas man liek justies tautā. Viss tās standarta metodas, kuras ir ļoti viegli tā kā, izprast mums visiem. Nu, nevajag braukt obligāti psiholoģijā maksimāli iekšana. Ir kaut kādas lietas, kas ir ļoti nu, kaut kādas pamati, jā. Nu, klāt, tad visiem ir jāmāca komunikācija, ne? Jā. Un vēl visādas lietas. Un es nezinu, kā to visu iekļaut izglītības sistēmā. Jo, ja, ja nepaveicās ar skolotājiem, uh-huh. kas tev pirms stundām, pēc stundām, starbrīžos brīvajā laikā tev ik pa brīdim iemet šādu te informāciju, tad, tad tās pamata stundas jau lielāko ties, nu, tev nemāc tur par tādām lietām. Skaidrs, ka ir sociālās zinības un kaut kur jau tas tiek mācīts, bet, zin kā, jauniešiem jau vajag vēl un vēl un vēl. Un uh-huh. Bet arī jāņem vairāk, un nu, tās nākamās paaudzes, viņas jau augta informācijas laikā, un viņiem tas... Daudzas lietas, kas mums, ko mums nācās mācīties, viņiem jau ir pašsaprotams. Mm. Tāpēc... Tas ir labi, tas nozīmē, ka mēs mīlēsim vairāk. Jā, prisam, es par to nesatrauktos. Jā. Vismaz, nezinu, mēs arī bišķiņ pa tūlu stāvam pasaules daļai, kur viss ir daudz mums kārtībā. Jā, man liekas, ka tā arī ir tāda, tāpēc, mēs jau dzīvojam ļoti labi. Jā, un tāpēc varētu būt tāda ilūzija, ka viss jau būs ritīgi krūti. Nu, cerams mums, aha. ka tā būs, bet vai tas būs tā visā pasaulē. Jo kad, bet arī, zin kā, katrā pasaules daļā ir savas problēmas, kuras risināt. Un mēs šobrīd varbūt mēģinām risināt šīs te, lai pēc tam iedot tādu kā gida grāmatu visai pārējai pasaulē. Guidelines priekš pārējiem. Tieši tā, un tā, ka viņi būs tam gatavi, viņi to varēs arī ņemt un ar to strādāt, kamēr viņi tiks cauri šim te vaiprātam, kam viņi iet cauri, mm. kas mums liekas kosmos, kā tā vispār var, viņiem tas liekas pilnīgi normāli, un arī to nevar pārmest. Tas un ir, tas arī ir okay. Tas ir attīstības ceļš, jā. Lai arī cik briesmīgi skanētu, ka tas ir okay, bet tas tiešām ir okay. Nu. Bet tas ir okay, un, par šo guideline kādam citam, jeb šo rokas grāmatu, man liekas, arī par tām pašām mīlestības lietām, lai arī kā vecāki bieži vien, man ir ļoti daudz draugi, draudzenes, kuri ir vecāku lomā, un viņi mēģina aiztaupīt bērniem tos grābekļus, uz kuriem viņi ir uzkāpuši. Mm-hmm. Nu, to nevar izdarīt. Tu vari iedot kaut kādas lietas, liekas, kaut kādas vērtības, kaut kādas tādas lietas tam bērnam, bet viņš tā patās iet un dar pa savam un kāpjas tiem grābakļiem, kas, man liekas, nenormāli skaisti. Kāpēc? Tāpēc, ka tas klišēs, ka tas tauriņš, kurš tur no tā kokona cenšās ārā tikt, tas ir viņa ceļš. Viņam, lai viņš būtu ar spēcīgiem spārniem un lidot, viņam tas ir jāaiziet. Un tāpat tās arī mums par tām mīlestības, man liekas, es nezinu, kāpēc, bet man vienkārši atnāca par tām mīlestības pieredzēm, sauksim viņas tā, nu viņas ir nepieciešams, lai mēs kļūtu par to. Viņš tā, nu tas jau, ko jā. Tu pašā sākumā jau teici, nu ceļu nevar izstāstīt. Jā. Nu viņš ir jāpieredz pašam, nu tas tieši tas pats, nu es tev varu pastāstīt par visādām praktiskām lietām un maģiskām lietām ceļā un ko darīt un kā nedarīt un tu manī vari klausīties vai neklausīties, bet tev tas ir jāpieredz pašam, lai tā pa īstam tā noticētu un lai tas tev kaut kā iedot to nepieciešamo pieredzi tālākai dzīvē. Mm. Es, piemēram, pat esot pirms tam tur bijis, šogad atgriežoties, pieļāvu kaut kādā, nu ļoti elementāri kļūt, man somi bija krietni smagāk nekā viņiem. Lopietni! Jā, un tā kā es zināju, es biju bijis ceļā. Tas ir pirmais likums. Jā, tas ir pirmais, un tā kā tas ir tas grābaklis, uz kur tu esi tā kā uzkāpis iepriekš. Atdevē vēl vienreiz. Jā, kamēr tu saproti, kamēr bija daudz citas lietas, kuras, paldies Dievam, es tā kā zināju, ka tā nedrīkst darīt, un tas jau ir mazāk par somas krāmēšanu un kaut kādām praktiskām lietām, kas man ļāva to visu izdzīvot. Un pat manam pagātnes es, pieredzot kaut kādas grāba, kas tomēr tev vai nākotnē, arī viņas iespējams vajag pieredzēt, lai tu kā čisti iemācītājies. Bet tas tāds sīkums, kas nu, smagā soma. Bet tur arī īstenībā baigi mistiski ar to smago somu, ka man nācās krāmēt ārā un es sapratu, ko es... Ko tu paņēmi par daudz? It kā neko. Nu, es izkrāmēju ārā, nu, zin kā... Ko tu atstāji? Tu esi novēlējis pirmo dienu. Jā. Un, protams, ka tu kāpjot Pirenejos, tu jau jūti katru lieko gramu, kas tu ir. Un tu apsēdies uz gultu salverģē pēc tās pirmās dienas, un izkrāmē visu ārā un sēdu un domā tā. Ko atstāt? Ko lai es atstāju? Tā, man ir 4 krekli. Es zinu, ka pietiek ar 3. Jā. Ok. Viens. Tas ir ārā. Es
Spānijā varētu būt karsts, vai man vajag šo te termokrekli? Ok, pieņemsim, ka vajag termobiks, jā, tās vajag, jo tam tur var iet gulēt, blā, blā, blā. Jā. Man bija divas grāmatas līdz. Nesmagas. Okay. Nesmagas. Nu kā nesmagas? Nesmagas. Nu kā var grāmata būt tāpēc, nesmaga? Tāpēc, ka viena bija ļoti, ļoti viegla, un otra no bija... No mīlestības taisīt. Un otra bija paperbacks. Un, ok. Tā viena grāmata, es no viņas izplēsu ārā tikai tās labas, kuras man vajag. Jo tajā grāmatā, kaut kādā 50% no tā, kas tur bija, man bija ļoti, ļoti vajadzīgs. Es pirms ceļu to biju izlasījis, es sapratu, cik tas man ir ļoti vajadzīgs, bet ne viss, tur daudz lietas, tā kā man vispār nerezonē. Un es izrāvu ārā tikai to, kas okay, man bija vajadzīgs. Okay. Tas bija kaut kāds svars, es nezinu. Un tad bija tā otra grāmata, kas bija Domā kā mūks, kas man bija super lieliska mācība. Ceļā. Es to grāmatu stiepu līdz. Es viņu biju nopirkt pirms ceļa, es viņu pirms ceļa mēģināju lasīt, man bija nenormāli garlaicīgi. Mm-hmm. Un es sēžu, nu kā, loģiskais ir tas, ka nu kā jāmet tā grāmata ārā, bet negribās. Nu tāpēc, ka tur ir 100 punkti ir vērtīga informācija iekšā, kas man ir vajadzīga. Un es tādām grāmatām, ko es pieķēru sev pie domas, es tādām grāmatām es izgāju sentās reizes cauri. Un kāpēc man ir garlaicīgi? Tāpēc, ka es sento reizi jau lasu vienu to pašu. Citiem vārdiem. Mm. Un es beidzot iebraucu, ka neviena, es esmu to informāciju jau gana sasūcies, es zinu, kas ir tajā grāmatā. Un ka nākamais solis ir vienkārši, tā kā man vajag praktizēt tās lietas. Jo viens jau ir zināt, otrs ir praktizēt. Un problēma, kāpēc es pēr tās grāmatas vēl un vēl, es meklēju kaut ko jaunu, lai gan man vajadzētu vienkārši praktizēties. Jā. Un viss. Jo tu jau to visu zini. Jo es to visu jau zinu. Un kādi jēgi, tad man to grāmatas tiep līdz, man palika tik viegli. Es sapratu, kur es vairs naudu metēju. Un es to grāmatu vienkārši noliku. Un es viņu labprāt būtu kādam atdevis. Jā. Jo bet varbūt... tu atstāji noteikti tajā vietā, kur var... Kur... Viskas te ielikt? Jā. Lai cik... Tic man, tā kā... Es domāju, okei, okay, vai šis ir pareizais? Tikko bija Lauras nosodošais skats. Jā. Sorry. Ne jau tā. Es ilgi domāju, vai tā kā viņu, kur viņu atstāt. Jā. Es sapratu, ka nevienam viņu šeit nevajag. Nevienam, kam? Viņi bija latviski. Nu, kam man šeit vajag? Nu, sorry, nu, un man bija tāds, es zinu. Papīra gabaliņi, teiksim tā. Jā, tieši okay. tā, ar kaut kādiem burtiem visu. Un, nu, es izcēlu kaut kāds 2-3 kilogramus ārā. Wow! Stāvju, es nenosvēju, man bija bēl svēri, bet es tā uz rokas jūtu. Okay. Dzīvi bija tik labi nākamā diena. Vai ne? Mm. Un par atvadīšanos paturpinot, jo man uzreiz atnāca flashbacks no mana ceļa, un to es sasaistīju ar dzīvi, cik grūti mēs atvedamies no mūsu pieredzēm, cilvēkiem, lietām, nu, cik mēs viņiem ļoti pieķeramies, jo Camino de Santiago ceš ir tas, kurš tev parāda tik, cik tev vajag, tik tev ir tajā mugursomā un viss. Mm. Un man sanāca piektajā dienā, nu man tur... Man vispār tas ceļš bija nenormāli fēns, brīnišķīgs ar brīnumiem un tā tālāk. Viens brīnums, kas nenotika, jo es gāju ar tādu mēķi, man vispār tulznes nebūs. Mm-hmm. Pēc pirmās dienas bija pietiekami daudz, un trešajā dienā es pirku jaunus apavus, mm-hmm. jo ar esošiem es nevarēju paiet. Un es nezinu, kāpēc es biju izdomājis, ka es ņemšu līdz pārgājienu apavus, zandales un vēl savus skriešanas apavus. Mm-hmm. Kas notiek vasarā, karstumā, Spānijā katru dienu, ejot, kā ir ritīgi piepams. Tātad tev vajag nu, vai nu, izmēru vai pusotru lielāku. Un manas skriešanas botas man vienkārši fiziski nederēja. Mm-hmm. Viņas man smuki līdzi somā nāca līdzi. Viņas bija ļoti skaistas, tiešām tas bija manas mīļākās botas. Un es nopērku tos jaunos pārgājienu apavus, jo iepriekšējie ir izdarījuši visu slikti manām kājām, un es saprotu, ka man nav somā vietas. Nu, man nav fiziski vietas, man bija super maza arī tā soma. Un tas rīts ir tāds, ka man tās botas ir jāatstāja, un es saprotu, cik man ir grūti, un es prie sevi savu pati sev pārmetu, Laura, tās ir botas, tu nopirksi jaunas, mm-hmm. bet man ir grūti. Mm-hmm. Un tad es pagāju vēl kaut kādu kilometru, es arī neatstāju alberģē. Tāpēc es tev jautāju, cerams, ka atstāju kādam citam cilvēkam. Un es viņus atstāju vienkārši uz soliņu. Bet tajā mirklī, ka tu viņus atstāji, ka tu pieņem to lēmumu, nu nenormāli viegli. Nu tā, ka ritīgi viegli, man likās, ka man arī soma, nu kā, ja soma ir par smagu, viņi tev sit uz ceļiem, uz locītavām, un tev ir grūti. Mm. Es izņēmu vienas botas ārā, kuras visticamāk nesvēra tur baig daudz. Un viss tas ceļš aizgāja nenormāli viegli. Un savākot paralēles ar dzīvi,
Man liekas, ka ir jāuztais ik pa laikam revīzija, vai tiešām tas, ko tu nesi līdz, aizvainojumi, dusmas vai kaut kādi notikumi vai, nu labi, cilvēkus paši mēs zinām, kurus mēs izvēlamies, ar kuriem komunicēt, bet vai atstājam viņus vienkārši? Nenesam līdzi, jo tiešām tas tālākais ceļš ir fejns. Mm. Katrs grams ir no svara, vai ne? Jā. Šis nav tas zvans, jā. Šis nav tas zvans. Jā, tas, nu, kā jau saka, nu, Santiago ir dzīves simulācija, un tu tur vari savilkt paralēlus. Gribot, negribot, tu viņus var saskatīt. Jā. Šo es baigi skaidri nevienam nesaku, bet nevis bet, un man tiešām tā šķiet. Jo tad, kad man jautā par Camino ceļu, es saku, lūdzu, tikai klausieties tā caur, nu, caur savu prizmu, jo tas ir mans ceļš, mans stāsts, un jums ejot, es nekripatiņu nesolu, ka jums būs tieši tā patās, tas būs jūsu ceļš. Mm-hmm. Jo es negribu izstāstīt to savu brīnišķīgo pieredzi, jo man tiešām tur katru dienu notika tādas lietas, ka divas grāmatas var sarakstīt. Mm-hmm. Bet tu izstāsti tam cilvēkam, viņam var būt ekspektācijas, viņš aizdodās tur un nu nav tā. Mm-hmm. Tāpēc es cenšos ļoti teikt, atgādināt pie katru, man liekas, ik pēc 10 minūtēm, ka, bet tas bija man, tāpēc katru droši vien, nezinu, saule vairāk spīdēja. Jā, un man vienā draudzina Santiago prasīja, nu, kā ir, kad tu atbrauc atpakaļ, kā tu vari vispār šito, tas bija pēdējā Santiago diena, kā tu vari šito visu izstāstīt? Un es viņai teicu, tu nevari, un tu nedrīksti. Jo tas, ko tu tur pieredzi, tu, protams, vari to stāstīt, bet neviens tā neticēs. Un neviens nesapratīs. Neviens nesapratīs. Un man liekas, šķiet, ka tie cilvēki, kas viņi ir nogājuši, mani saprot mazlietiņu vairāk. Protams. Tāpēc tev, tad, kad es tev šodien satiku, man tev uzreiz bija jautājums, kā tu jūties, jo man kaut kā šķiet, ka tu vismaz, nu mēs kaut kādu kripatiņu vairāk jūtam, zinam to ceļu, kā tur patiesībā ir, jo mēs tur esam bijuši. Mm-hmm. Ne kā cilvēks, kurš ir noskatījies filmas, dzirdējis stāsts vai domā, ka viņš ir gājis kādā citā ceļā. Jā. Un tur jau ir tas brīnišķīgais, nu, ka ceļš katram ir savs. Nu, un man bija mans ceļš divreiz, un tie ceļi ir pilnīgi atšķirīgi. Un katram tāds būs, un nevienam nebūs tāds pats, un tie stāsti būs tik interesanti un neticami. Nu, jo es pēc pirmās reizes jau man bija tāds, ja ir kaut kas, kaut kur tu var pieredzēt maģiju, acīm tā kā redzam taustām, maģiju tu var tā kā stiept, ko tas īsti nozīmē, bet tad tā ir tā vieta. Un tā kā līdzīgi kā Harijā Poterā, nu, ka tu nevari vientiešiem pastāstīt par to, kas patiesībā notiek, tāpat ir ar ceļu, tu nevari to izstāstīt. Tu var pastāstīt kaut kādas acīm redzamas piedzīvojumus. Jā, praktiskās vai kaut kādas piedzīvojumus, jā, bet to, kas vēl tur notiek, to nevar izstāstīt. Un to saprot tikai tie, kas tur ir bijuši. Un, bet tāpat tās par mīlestību. Nu, ja cilvēks nav iemīlējies, un mēs viņam stāstītu, kā ir būt iemīlējušamies un kas ir mīlestība, viņš varētu mēģināt saprast, bet tad, kad tu neesi noķēris to sajūtu, ka tu ar visām šūnām, ar visu esi, vai otra cilvēka, vai jebkā, kamī tu esi iemīlējies, ja tu neesi baudījis to, man liekas, vai grūti uzlikt vispār kaut kādu ideju, kā tad tas ir. Jā, pēdušam ir ļoti grūti saprast tos, kurus ir tie, kuri ir izsaukuši. Jā. Un tas jau tā ir ar visu. Un katram ir, jā, mīlestībā ir, katram ir tas savs ceļš. Un grūti reizēm, nu, zin kā, tu arī, tu jau redzi, kas notiek apkārt, un kādas ir citiem cilvēkiem attiecības, un tu domā, kāpēc man tā nav. Es arī gribētu tādās attiecībās būt, bet tev nekad nebūs tādas attiecības. Jo jā, man tā nav. Jo tev ir cilvēkam ir, kas skatās, citām, bet tev nekad nebūs tādas, tev jā, būs jā, citādas. Jā, tev būs tavas. Tev būs tavas, tieši tā. Un kāds tu būsi, un, kā tu, un ko tu spēsi dot tām attiecībām, un tam otram cilvēkam tāds, un ko viņš tev spēs dot, jo tā jau nav tikai viena cilvēka spēle, tad tur arī veidosies tas īpašais stāsts, kā tas izstrādās, un vai strādās, un cik ilgā termiņā strādās. Un nekad nevar zināt, kā ir. Un tas jau, man liekas, arī tas stāsts par to, ka otrā pagalmā tā zālīte ir zaļāka, un manā nav. Mm.
Bet redz, par to manā nav, par to sevis mīlestību, jo tev jau jāmīl sevi, tev ir jāaudzē tā sava zālīte un tev ir viņa jā, lai nevis jāskatās, jātērē enerģija skatoties pār plecam, kur kaut kas, kaut kam citam ir kaut kas labāks vai jebkas, kas tev galvā ienāk prātā. Mm. Tu mīli sevi? Mācos. Mm. Man šī to pašu prasīja vakardien. Man vakar arī bija viens dažas tēmas atkārtējās. Nu, mēs par vienu tev pašu tēmu runājam. Būtu muļķīgi, ja nekas nesakristu. Jā, un tad, kad es atbraucu atpakaļ no ceļa un es sapratu, ko tas nozīmē, tā kā mīlēt sevi pirmo reizi, tad es diezgan kopu šo, bet sevis mīlestība un sevis mīlestības kopšana ir mūža darbs. Jā, un nav tā, ka, un es biju tā kā, nu tiešām, es tā kā to biju izkopis un forši, un tas strādā, un tu jūti, kā mainās tev dzīve, un kā mainās viss, kas tev ir apkārt, kā tu pats mainies, un viss ir forši, un kāpēc gan kaut ko vēl darīt. Jā, un tad tu palaidi, un tad tu palaidi, tieši tā, nu tāpat kā ar ķermeni, nu tu sporto, ai, viss ir forši, tagad es labi izskatos, es labi jūtos, un tagad jau es varu nesportot kaut kādas 3 gadus. Aha. Nu, tas ir mūža darbs, un tev visu laiku ir jākustās, kā jākustina savus ķermenis, tāpat jākustina savu sevis mīlestību. Un es kaut kur vienā brīdī, nezinu kad, nevaru pateikt, bet beidzu viņu kustināt. Skaidrs, ka tad, kad tu beidz kustēties... Viņš uzreiz nebeidzās. Jā, tas jau ir tāda mīja. Mm. Un reizēm, tad, kad tu to sajūti, tad jau ir rītīgi, tas ir ielaists. Nu, tas kā ar, nezinu, caurumu zobā kaut vai. Vien, viņš tur sāk tur augt, tad vienā brīdī sāk sāpēt. Un tad ir, nu, bišķiņ sāpīgi to atkal visu salabot, vai ne, reizēm. Tagad, un priekš pie sevis tu droši vien domā, tu pats, nu, varēji taču ātrāk šito momentu. Nu, un vēl pie tam, ja tu esi gājis cauri tam, kā sevi mīlēt, tas nozīmē, ka tu jau zini kaut kādas prakses, kā to darīt. Un tu pie sevi, a, kāpēc es tās prakses neturpināju kopt? Viņas tā palīdzēja, acīm redzam. Nu, un... Šobrīd es arī esmu tādā bišķiņa aizpakājis tajā procesā. Un, principā, pirmā diena. Un, nu, tas atkal prasa laiku, un atkal tu sāc sevi kopt šajā lietā, un tā ir mūža darbs tāds. Bet tu esi gudrāks. Tad, kad tu atkal esi nonācis tajā punktā, tu esi gudrāks. Nu, tad tu mēģini skatīties, kā to var noturēt pēc iespējas ilgāk. Kad tu uzkāps virsotnē, vai būs kaut kāda krituma, bet varbūt nelīdz pašai lejai kalnam. Varbūt būs mazliņš kritumiņš un atkal lielāks kalns. Kāpums, jā, tieši tā. Varbūt tā virsotne vēl nav redzama tam kalnam. Tā. Tā. Okay. Kā tev? Es arī varu tikai teikt, ka es mācos. Es vispār visu mācos tikai. Es nevaru pateikt, ka es māku mīlēt, māku komunicēt vai māku sevi citus mīlēt. Es patiešām mācos un testēju. Es pārbaudu savas robežas un... Es zinu, ka es varu sevi mīlēt vairāk. Es zinu to sajūtu, kad es esmu absolūtā tādā mīlestība. Nu, tā mīlestība, man bēl, ka es viņu nenonivilēju, jo viņa patiešām ir... Tā sajūta ir fantastiska. Es esmu bijusi divas reizes pēdējo 4 gadu laikā tādā sajūtā, ka tu eji pa ielu, un es neesmu bijusi tajos smirkļos attiecībās, bet tu sajūti absolūtu mīlestību pret visu pasauli, kokiem, krēslu, kas tur ir tajā parka maliņā. Tu vienkārši ej un tu jūti to jaudu, tādu enerģijas pieplūdumu un absolūto mīlestību. Un tu nezini, kāpēc es tā ir. Es eju uz darbu, man jautā, Lora, tu esi iemīlējusies, tu smaidi vairāk nekā parasti. Nu, es diezgan daudz smaidu, bet ir, mēs, ja kolēģi pamana par to, ka es pat vairāk smaidu, un es saku, jā, dzīvē, un es tā pasmaidu it kā par to šādi atbildot, bet pašai priekš sevis tāda dīvaina sajūta, tā arī var būt. Un otrajā reizē jau bija vieglāk, jo tā var būt. Un, jā, ko es ar to gribēju pateikt? Par sevas mīlestību, tu man jautāji. Es mācos, un tieši tāpatās, kā tu saki, tur ir atkritieni atpakaļ, un katru reizi es kļūstu aizvien gudrāka, katru reizi es kļūstu aizvien vieglāk pieņemošu arī pret tiem atkritieniem, jo man ir talants arī sev pārmest mazliet, nu, mazliet viņi būtu nepareiz vārds iestarpināt savu, ka es neesmu izdarījusi gan labu priekš sevis.
Bet te jau atkal parādās tā sevis mīlestība, es mazliet, nevis mazliet, bet esi pieņemošāk. Nu, tā gadījās, aiziet, mēs šodien ir jauna diena, sākam to no jauna. Jā. Man bija nesen viena saruna, kas iznāk pirmdien, kur mana viešņa, es vispār biju ciemos pie viņas, bet ir tāda jauna mūziķa Bū. Un mēs ar Bū runājām, un es viņai arī prasīju par sevis mīlestību, jo nu, tur viņa baiga acīm redzami to kopi, un vēl pastāstīja ar kādām praksēm. Un viņai bija foršs un precīzs raksturojums tam, kā attiekties pret to, ka, pret sevi, jā, ka tas ir tāds tā kā mazs bērns, kur tu ļoti mīli, un tu viņam gribi visu, bet tev ir jābūt stingram. Par stingrību ļoti labi. Jo, tu, piemēram, ir tie atkritieni atpakaļ, kad mēs sev sākam varbūt pārmest, un tad tā acīm redzam nav tā kā sevis mīlestība, jo, ja tu sevi gruzī, tad tas tā kā īsti nav. Nu, nav, kad jā. Bet, nu, kā es saku, pa pekstēm jau vajag ievadīši. Nu, kā, nu, lai ir tā, ka, nu, saņemamies, ir jādara, nav te, nu, bišķiņ tā kā dusmīgāk, bišķiņ varbūt, nu, stingrāk kaut kas jāpasaka. Nav jānoliek, nav sevi jānoniecini, ai, nu, ko, es tur vispār tāds, es tur vispār šito nevaru, kāpēc es vispār to cenšos darīt, nu, tā, nu, tas, mēs visi it kā ļoti labi zinām, ka tas nepalīdz, bet mums kaut kā dabiski, laikam, to ir vieglāk pateikt un par sevi justies nekā ielikt to darbu, kas ir grūti. Nu, tas nav taustāms darbs, vai ne? Tas nav pacelt smagu kasti un pārnest kaut kur. Tas ir kaut kur iekšā, kaut kā sevi jāspēj savu prātu nokontrolēt, lai viņš tā, ka tās emocijas neņem tā prātā uzreiz un kaut kā novirzīt savu to fokusu. Es tiešām jūtos, it kā mēs būtu kafēnīcā un runāt. Ne? Nu, tas galds un arī glāzes ir jau palīdz. jā, ja būs saka par to, ka tas ir kā mazs bērns, man tas ir kā, es sev esmu kā labākais draugs. Un tad es vienmēr, tad, kad manī atnāk kriticisms un pārmetumi, sev jautāju, vai es tā darītu savam labākajam draugam. Nē, nu tad mēs šeit šajā mirklī apstājamies. Un tāda atbalsta komanda, un es jau zinu, nu tāda iekšējais dialogs ir starp to sevi un to savu labāko draugu. Un jā, un pie tās sevis mīlēšanas, man liekas, ka ir tik fēni, ka pati sajūta gan ķermeniskā, gan prāta, tev jau pasaka priekšā, kuras bija tās pareizās lietas, kuras man ļoti, ļoti patika, kā tu par sevi rūpējies. Un tad, ņemot vairāk, tu jau esi gudrāks, atnākt atpakaļ, man liekas, ar tām praksēm visām ir daudz vienkāršāk. Nu tā. Kaut kā tā. Kā tu sev mīli? Kā es sev mīlu? Sākšu stāstīt, un cilvēks sāk domāt, ka es pārāk daudz sev lūtinu. Tas nekad. Bet tas ir tikai tagad. Es kādreiz sevi ļoti maz mīlēju. Es atdevu visam kam tikai ne sevas mīlestībai. Man ir, kaut gan meloju, man jau ir drīz būs 10 gadi, kad es, sevi ar, kad es vedu sevi uz svētdienas randiņiem ar sevi. Kādreiz tas bija ar neregularitāti, tas varēja būt vienreiz mēnesī, vienreiz pusgadā, tad pēdējos, nu, šī arī apstākļi ir iedevuši savu disciplīnu, mazliet vairāk. Es svētdienās vedu sevi uz randiņiem, kuras, ja nav nekas ciet, tad es vedu sevi uz kādu skaistu vietu, nobēgu brīnišķīgu kafiju, visticamāk kruasānu vai kaut ko gardu, un veltu laiku sev. Tā ir stunda, divas, dažreiz tikai pusstunda, kur es apskatos, kā man ir gājis pa nedēļu, vai ja tas ir lielais randiņš, man ir lielais mēneša randiņš. Es apskatos un iedod tādu check-in par to, kur es esmu, cik es esmu laba. Nu, ne laba, bet kāda es esmu kā meita, kā kolēģi, kā draudzene, kāda es esmu savas mīlestības apliecinājumos pret sevi ar meditācijām, ar sportu, cik es, ko es lieku sevi iekšā. Nu, tāds check-ins, jo priekš manis tas strādā, kādam citam liekas, ka tā ir nu, tāda baigā rāmēšana. Es teiktu, ka nē, priekš manis, ņemot vairāk, cik es esmu gaisīga, tieši šī rāmēšana man notur pie kaut kāda rezultāta. Un jā, randiņi ir sevi, un nu jau ļoti ilgu laiku rīts ir mana dienas daļa, kura ir tikai man. Tad tur ir vai nu skriešana, vai jogošana, elpošana,
Un sevis galvenā lieta, ja tu man jautā par sevis mīlēšanu, nu jau es dzirdu, kad man ir jāapstājās. Nevienmēr tas sanāk, jo man patīk darīt daudz, darīt apjomīgi, darīt kvalitatīvi, pateikt jā daudz dažādiem piedāvājumiem, iespējām. Un ņemot vairāk, man ļoti gribās izdarīt visu ar maksimālu kvalitāti, pēc ka es taču to daru, tad es nodaru savu pāri. Un aizvien biežāk es jūtu, ka es māku ievilkt elpu un pateikt, zini, šajā reizē es šo neņemu uz sevi. Mm-hmm. Man liekas, priekš manis tā ir lielākā mīlestība. Un jā, un tad es ielūstu kaut ko savu dāvinu. Es arī saku sev labas lietas, jā. Izklausās varbūt tā, bet baigi labi strādā. man liekas, ka nu, šo var tik daudz kaut kur dzirdēt un kaut kur lasīt par šādām te praksēm, jo nu, tur tev skaidrs ir kaut kā, tu viņas pielāgojusies pa savam un tā, bet tur ir ļoti daudz līdzības ar to, ko daudz citi saka, kā viņi par to attiecās un kādas prakses ir viņiem. Un par to labu vārdu teikšanu sev, nu, ja tas ir dzirdēts vismaz trīs reizes, nu, tad tur kaut kas ir. Tā kā tas, protams, cilvēkam, man liekas, kas pieslēdzās šādai informācijai pirmo reizi, ir grūti tā kā saprast un liekas jocīgi, nu, kas tad tas tāds ir. Ja, ko tu tur tagad sev teiks, ka tu baigi foršais? Jā. Man ir vēl viens tāds izaicinošāk. Varbūt kādam nodarēs. Ja ne, izgriezīsim. Saka. Saucās viņš spoguļdarbs. Es pārtulkoju no angļu valodas un ko tas nozīmē. Septiņas reizes no rīta tu pamosties, tu pie spoguļa, tu ieskaties savu dziļu acīs un tu saki, nu es teikšu sev izmantošu savu vārdu. Laura, es lepojos ar to, ka tu šodien piecēlies. Laura, es lepojos ar to, ka 4. Klasē tu rītīgi fēni nospēlēji to sarkanu galvītes lomu. Laura, es lepojos, ka vakar tu neapēdi to burgeru. Jā, un tad septiņas lietas. Mm-hmm. Nākamais septiņnieks ir, tu ieskaties sev acīs un saki septiņas lietas, par ko tu sev piedod. Šis ir baigais. Mm-hmm. Zini, kā pirmās dienas man pašai bija tāds, nu, kaut kā stulbi. Bet es biju ar accountability partneri, jeb šo ar atskaitīšanās partneri, kur, nu, es nevaru, nu, es neteiku, es nemalošu, ka es to izdarīju, kaut kādā īstenībā es nebūtu izdarījusi. Nu, lūk, un tās pirmās dienas bija tādas, nu, nevisai ērti, bet es iesaku pamēģināt. Tātad tu pasaki septiņas lietas, par ko tu sev piedod. Un par ļoti mazām lietām vai par senām lietām. Mm-hmm. Piemēram, es ieskatos acīs sev un saku, Lauris, piedodu, ka tu atkal pārāk daudz dari un nodari sev pāri. Un tad trešais tas septiņnieks ir commitment, jeb šo apņemšanās, kā tu nodzīvos šo dienu. Un tad saku, Laura, es apņemos, ka es šodien smaidīšu vairāk. Es apņemos, ka es likšu kādam pasmaidīt. Es apņemos, ka es šodien neuzrūkšu tur kādam. Vai, nu, es nezinu, katram savs, kas nāk prātā. Un es tagad saku septiņu, pamēģini ar vienu lietu, ja? Pasaka, cik tu esi forši, ko tu piedod un ko tu apņemies šodien izdarīt. Nu, es teikšu tā, manēji apkārt, manā burbulī, šo ir pamēģinājuši. Un te ir tas pats, ko tu saki, un arī man tā ir, jo es tagad kādu laiku neesmu ar šo strādājusi, tāpēc, ka ir baigi forši. Un tad, kad ir baigi forši, mēs atslāstam. Bet tā, šī ir lieta, ko dar papraktizēt. Mm-hmm. Un tā sajūta ir ļoti laba, ļoti laba. Tur nākamais uzdevums ir atrast to veidu, kā visas šīs te prakses integrēt savā ikdienā un noturēt viņu. Es to parasti, es esmu tāds ieradumu cilvēks, es vispār mīlu ieradumus un man liekas, ka ieradumi veido mūs. Mm-hmm. Un es tur noteikti esmu pārlasījusies vai jau pārāk daudz šīs grāmatas, bet piesien pie savu ieradumu. Piemēram, kad es saku šīs lietas, tad, kad es žāvēju matus, es katru dienu mazgāju matus, es zinu, ka es katru dienu to darīšu, un mazgājot matus, es to daru. Vai, piemēram, tīrot zobus, nu, tu vari padomāt, nezinu, tur kaut kādas labās domas par sevi. Vai pie zobu tīrīšanas var pielikt jebko citu klāt.
Tev ir jāpadomā tikai tās lietas, ko tu jau dari, un pielikt mazlietiņu. Kas, man liekas, ir pats svarīgākā lieta pie visiem šiem ieradumiem un šīm praksēm. Nevajag visu uzreiz. Tā ir lielākā kļūda. Jo tu salasies, tur dzirdi, kur Laura taisa jogas, skrien, elpo, raksta dienas grāmatu, vēl kaut ko viņa tur dara. O, es arī tā darīšu. Nākamajā dienā pamosties, un tu, jā, es ar apņēmības pilns, un tu it kā sevi gribi mīlēt, un tu dzirdi, ka tas tā taču ir sevis mīlestība, un tu bliedz visu, un tad tas beidzās visticamāk trešajā dienā, kad tu saproti, ē, nē, šis nav mans. Mm. Bet īstenībā tā nav, tev vajag pamēģināt pa bišķītim, mazlietim, nevajag visu uzreiz. Jā, un tiešām pielāgot tam savam, jā. Jo ne visiem viss strādā, piemēram, viena no manas mīlestības praksēm noteikti tā ir augstuma peldes vai augstās dušas, jebkas, kas ir pieejams. Mm. Ka mīno to varēja izbaudīt, es nezinu kā tev, bet man bija vairākas augstās dušas. Un... Jo tas ir mirklis, kad es ļauju savam ķermenim un prātam tiešām būt, nu man tas ir, es nezinu, kā ir citiem, nu, ir dzirdēts, bet katram ir savs, man tas ir mirklis ar sevi, absolūta sazemēšanās, absolūta būšana tādā, nu, to nevar izstāstīt tādā kosmiskā sajūtā, jo tas ķermenis viss ir tik intens, saspringts, tādī pat laikā atbrīvots ar adetiņām un, tas ir kaifs, un tā ir mīlestība man, un es zinu, ka tas man ļoti, ļoti uzlādē un palīdz būt šajā pasaulē labākam cilvēkam. Jā, tas laikam arī ir mans mērķis būt labākam cilvēkam. Jā, kaut kā tā. Jā. Tas ir, man liekas, foršs mērķis, viņš tāds ļoti vispārīgs. Tur var arī izpausties, ejot uz to mērķi, kā nu tev gribās, kā nu pagadās, kā nu tu jūti. Ka nav, ka tas arī ir tāds savs ceļš, ko iet. Un katram viņš ir citāds, jo katram mums ir savi niķi un savi plusi, un nevienam viņi nav vienādi. Tā gan ir. Un tas ir skaisti, jo dažādība ir skaista, un es ticu, ka tu arī no Camino, to, ko tu vedi līdzi, ir tā dažādības burvība, jo tur to cilvēku stāstu un... Visa, kā dažādība ir tik daudz, tas laikam bija viens no, kas man no tā visa visvairāk palika atmiņā, kas joprojām ir manā ikdienā, teiksim tā. Un tur tā baigi forši sanāk, zin kā, ka Mino tomēr ir izaicinājums jau sākot ar to, ka tev jāgatavojās tam visam. Un, tu gatavojies? Nē, absolūti nē. Absolūti nē. Jā, bet nu tīri kaut vai nu, finansiāli. Nu jā. Cip kādā veidā. Es domāju, varbūt, ka tu pirms tam gāji tur tos kilometrus, ko iesaknoji. Absolūti nē. Man arī neskatās. Man, es to mēģināju pirmajā reizē, bet abas, nu tā kā abas reizes es jutos slikti dzīvē un par sevi. Nu, tev tā mentālā kapacitāte pietiek tik, cik tev pietiek, un tev nav spēka vienkārši tam gatavot. Kur nu vēl ies kaut kur, vai ne? Iestaigāt apavs un kājas? Nē, kaut kāds būšanas tas viss ir. Un tas tā visa gatavošanās, lai kāda arī viņa būtu, viņa ļoti izfiltrē to, kāda cilvēka aizbrauc uz turieni. Jo turpat līdz turienai tik ir nenormāls čakars. Nu, vismaz līdz St. Johnai tik ir nenormāls čakars. Nu, man tas prasīja divas dienas, kamēr es tur vispār nokļuvu. Un, kā tu tur? Nu, kad tu lido no... Es tā, es sapratu. No Rīgas līdz Barcelonai, no Barcelonai līdz Pamplonai, no Pamplonas līdz turienai, un ir dažādiem transportiem, dažādiem veidiem, un tu tā nevar. Tas nav tā vienkārši aizbraukt 3 stundu braucienā, vai aizlidot līdz Londonai vai Milānai. Jā, un visi šitie visi apgrūtinājumi ļoti izfiltrē to, kā cilvēkus turien aizdodās, jo aizdodās tie, kas ļoti grib. Tas tā kā ar festivāliem, nu tu tur nesatiksi to pašu kontingentu, ko tu satiksi kaut kādā mazpilsētā. Tur ir līdzīgs mindsets. Jā, un jūs tur esat savākušies ļoti līdzīgi, un ļoti dažādām pieredzēm un dzīves stāstiem un iemesliem tur būt, bet nu ir tās kopīgās lietas, kas jūs nu, tur ir atvedušas un notur jūs kopā, un jūs spējat iegūt kaut kādu tādu, nezinu, varbūt tādu ticības apziņu, tam mindsetam, kāds jums ir. Jo acīm redzot, ir vēl kāds. Un tad ir vēl kāds. Un skaidrs, ka katram tur tās savas pieredzes, un tas ir daudz ko ietekmē. Bet tas viens mērķis kopīgais vieno. Jo es nezinu, noteikti varēju papildināt, bet man šķita dažbrīd, nu kā var būt tik labi cilvēki apkārt. Visi. Un tur man ieslēdzās mazliet tāda salīdzināšana, jo man likās, ka es varbūt neesmu tik gan labs, jo es gan lai centos, nu ne centos, bet es darīju labāko, ko es varu izdarīt, bet man šķita, ka apkārt ir tiešām
labi. Labi, jo labi cilvēki. Tev kaut kas iesāpās, tev no viena cilvēka ir ibumetīns, otrs cilvēks tev grib piedāvāt masāžu, jo viņš ir fizioterapeits, trešajiem ir teipi, ceturtais tev atnes uztaisītu pastu. Ja? Mm. Un tie cilvēki to dara nevis tāpēc, ka viņiem par to kaut kas būs. Nē, viņi vienkārši tādi ir. Viņi ir labi un viņi grib tev dot labāko. Jā, un jūs visi esat vienā laivā tur. Un tā frāze Buen Camino un tā sajūta, ko tas iedod, un tas, ka tu ej garām un tu redzi, ka kāds ir, tu pat nepazīsti to cilvēku, bet tu redzi, ka nu, viņš ir apsēdies vai viss ir kārtībā, jā. Tu apjautājies, jo tu zini, ko nozīmē, ja kaut kas sāp. Jā. Un tu zini, ko tas var nozīmēt, ja tas ir patiešām slikti un tu gribi palīdzēt, lai kā tu varētu kaut vai ar atbalstošu plecu. Nu, ne visi māk teipus uzlikt, vai ne, bet vismaz kaut kādā veidā. Un tas arī ļoti satuvina. Un parāda to, kādi, nu, cik cilvēki tomēr labi ir. Un arī kāds tu pats esi. Jā. Kā tu pats tā kā attiecies pret citiem cilvēkiem. Nu, ka tu redzi tās grūtības. Un ļoti gribas tā kā to pārnest arī uz sadzīvi. Un ikdienu, un kaut ko jau tu pārnes, bet tiklīdz tu atgriezies šeit, mēs gluži neesam visi vienā laivā. Mēs esam ļoti lielā laivā. Mēs esam ļoti lielā laivā. Bet ir kaut kādi tie noteikumi, kurus tu, piemēram, labi, ja cilvēks, viņam acīm redzam, ir slikti uz ielas, tu viņam paprasīs, vai viss ir kārtībā, bet ja viņš tur vienkārši sēdēs, tu paies viņam garām, tu neredzēsi. Ko tu tur uzbāzīsies? Ko tu uzbāzīsies, tieši tā. Vai ko tu vietējā veikala tantiņai atkal teiksi tur veiksmi darbā vai vēl kaut kā? Tieši tā. Kurš tad tā dar? Nu, šādi te visādi, kas mums tomēr to mūsu brīvo garu, tā kā doto labo pasaulē, kaut kādā veidā ierobežo, ir kaut kāda nosacība. Jā. Ne visur. Un vakardien klausījos vienu podcastu, kurā kāds no podcasta viesiem ir atgriezies no karstasinīgākas valsts, sauksim to tā, un viņš saka, nu jā, un tad es atbraucu uz Latviju, un man neviens nesmāja, ne, nu kaut kas jau bišķiņi mainās. Un tajā mirklī, nu es arī esmu bijusi daudz tādās situācijās, bet es pati esmu tas cilvēks, kas man ir vienalga, ka tu nesmaidi. Es tev pasveicināšu, es pasmaidīšu un nepasmaidīju man tiešām vienalga, jo es dodu tālāk to enerģiju. Un es zinu, ka un tur viņam tam cilvēkam pretī ir jautājums, a tu pats smaidi? Uz ko pēc tam sako ļoti gardi smiekli, viņš saka, tev ir taisnība. Es meklēju citos, lai viņi smaidi. Bet jau pats negāju ar to smaidu. Mm. Kas man liekas arī beigi fēni, ka mēs varam atzīt tās lietas, ka nu, mums jau pašiem ir jāiet ar to piemēru, kā mēs gribam, lai pret mums attiecās. Mm. Jā. Dodas devējiem atdodas, sacās tā. Nē, tas laikam nebūs precīzēties. Izturies tā pret citiem tā, kā tu jā, kā tu gribētu, lai izturās pret tevi. Ļoti, ļoti vienkārši patiesību. Un no to nav grūti, man liekas, izdarīt. Mm. Nu, nedarī. Draņķības. Nu, cik, nu, tas īstenībā ir absolūti vienkārši, bet tur arī, man liekas, jāsaprot, ir, kāpēc cilvēki dara kaut kādas draņķības. Un bet viņi nedara. Šī ir lieta, par ko man bieži vienkārši oponē. Es tiešām absolūti ticu, ka cilvēks dara labāko, ko viņš tajā mirklī spēja izdarīt ar tiem resursiem, gan fiziskiem, gan prāta, jo viņš jau nedara aiz slikta. Viņam šķiet, ka viņš dara labu. Un es zinu, kāds man tagad varētu challengeot, jā, bet tur uz zāglis un tā tālāk. Bet viņš jau arī, viņš jau grib nodrošināt savu ģimeni. Un tā ir pasaule, kur viņš pazīst. Un viņam šķiet, ka tā ir tā lieta, kā ir jādara lietas. Un ne jau viņš grib apzakt tevi. Nē. Viņš grib nopelnīt savu naudu, viņš grib paēst, viņš grib paēdināt savu ģimeni. Tāpēc man liekas tiešām šķiet, ka cilvēks dara labāko, ko viņš spēj darīt. To bieži vien ir grūti atcerēties pie kaut kādām absurdām situācijām. Bet, jā. Es tiešām ticu cilvēkiem. Iespējams, dažreiz pārāk daudz, kaut gan nē. Es ticu. Nu, bez tādiem neticīgi. Nu, ja nebūtu tādu ticīgo cilvēku labajam un mīlestībai, tad šī pasaule būtu disbalansā. Būtu bēdīga. Būtu, es domāju, ka bēdīga būtu tāds ļoti maigi teicis. Jo, nu, skaidrs, ka vajag cilvēkus, kas tic cilvēkiem. Jā. Un skaidrs, ka tu, kāds tu esi, to tu pievelc arī sev, un ka tev tajā burbulī ir gana labi cilvēki, lai tu spētu viņu, nu, tā kā arī ticēt šeit ideja par cilvēku, par to, ka cilvēki dara labi. Un tu, protams, tajā burbulī brīdim ielaužās, vai nu tiešām kāds cilvēks, kas dara kaut kādas draņķības, vai
vai arī kaut kādi stāsti, kas tev liek par šo te domāt, un atkal pārbaudi to savu ticību un censties tā kā dot tev to iespēju testēt savu empātiju un sapratni pret šiem cilvēkiem. Es vēl pati paaicinu tajā burbulī kādu izaicinājumu, jo es saprotu, ka tas mans burbulis ir manas veidots ļoti skaisti, bet lai savus muskuļus pakačātu šajā empātijas jomā, es noteikti speciāli daru pāris lietas, dodos kaut kur vai palūdzu kādam izstāstīt kaut ko, kas mani var mazliet izaicināt šajā jomā. Mm. Lai tā ir tonusā šī visa štēle. Tieši tā. Bet es piekrītu, ka cilvēki tiešām nekad nerīkojās aiz ļaunu, vai nu viņi rīkojās neapdomīgi, viņi vienkārši nezina, ko viņi dara, viņi vienkārši dara kaut ko, ko viņam ķermenis smadzenes, un tas viņu iepriekšējā pieredze un viņu ieradumu liek viņiem tajā brīdī darīt, kā tu teici, ar to visu, ar tiem resursiem, kas viņiem ir pieejami, un tu nevar viņam pārmest, ka viņam to nav. Tādī pat laikā, protams, ka ir skaidrs, ka viņš izdara kaut ko sliktu. Nu tā, nu tas ir... Nu čukče, nu. Jā, nu tas ir skaidrs, bet viņa motīvi pamatā nav, viņš nepiecēlās no rīta ar domiem. O, te vai es izdarīšu kaut ko sliktu? Nu nē, tā nav. Un tas, es domāju, ka lai cik sāpīgi tas nebūtu, tas ir arī uz ļoti sāpīgiem gadījumiem attiecībā. Noteikti. Un jo vakardienas sarunā es viešņai uzdevu jautājumu par to, ko mums darīt ar cilvēkiem, kas ir... tur, nezinu, ļoti skarbs tas piemērs, bet tur ģimenes attiecībās ļoti agresīvi, un tur no mīlestības nav nesmakas, ko mums darīt ar tādiem cilvēkiem, ierobežot viņus. Un mēs ļoti labi zinām, ka cietums kā risinājums nestrādā. Tas mums tikai palīdz pagrūzēm. Sakām, jā. Tu pabīdzem paklāj apakšā, bet tas jau projām tur ir. Un kā ar to visu strādāt, nu tas ir saknē jārisin, nu tā ir izglītība, tas ir terapijas, paudzes maiņas, ko tu nevar ietekmēt, tam vienkārši ir jānotiek, un tam, ko tu nodod tālāk nākamajām paudzēm, ar saviem darbiem, ko tu dari, kā tu publiski runā un tam līdzīgi, nu, skaidrs, ka mēs esam, tā ka katra mūsu tā darbība ir tāds piliens jūrā, bet tie pilieni jau tā daudz ir. Bet iedomājies, ja katrs, piemēram, šorīt no rīta pamostoties, izietu ārā ar to nodomu, es mazliet ielikšu efortu šajā dienā un es ļaušu, nu, tā kā likšu kādam justies, saredzēt savu labo. Nu, tas nozīmē, ka tu kādam izteiks komplimentu vai uzteiks viņa darbības vai, nu, jebko labu izdarīsi. Ir mēs tik būtu feini, jo dažbrīd tas viens uzmundrinājums, labais vārds tam cilvēkam, nu, iedod spārnus, jo iespējams tas bija tas mirklis, kad viņš ir apstājies malā un viņam pietrūks spēka. Un tā ir tikai viena lieta, nu, jo tu saki piliens jūrā, bet ja tāda ir vairāk. Tādas labas lietas gāzes. Ne? Jā, kārtīgas lietas gāzes. Tā ir laba lieta. Jā. Kamēr mums vēl ir laiks papļāpāt, es tev gribēju vēl par praktisko pusi patirzāt. Mēs šobrīd runājam par, es neteiktu, ezotēriskām lietām, bet nu, tomēr mazliet gaisīgi, kur tu vari atrast kaut kādu praksi, bet par praksi runājot. Atceries, ka man vajadzēs 10 minūtes laika stāstā. Es mēģināšu 8. Labi, ātra praksa, ko tu esi iemācījusies attiecībās esot par praktiskām lietām. Skaidrs, ka pamati ir viss tas, ko mēs runājām iepriekš, bet par tādām praktiskām lietām. Kā attiekties pret otru vai par sevi tam līdzīgi. Tas, ko es esmu iemācījusies līdz šim mirklim, noteikti ir, mēs atgriezīsimies to pieminēju, ir komunikācija. Es tiešām atskatoties redzu, man ir bijuši tiešām brīnišķīgi cilvēki blakus. Fantastiski vīrieši un paldies viņiem par to un neko nemainītu tiešām, jo tās bija pieredzes, kuras bija nepieciešams piedzīvot. Un to, ko es tieši šodien zinu un ka manās attiecībās, tajās, kurās es būšu, būs sarunas. Sarunas un nevis tādas, nu, mēs apsēžamies pie galda, nu, tad runājam, bet tiešām tāds ieradums, ka mēs runājam par tām lietām, kas mums patīk, kas mums cēs pārnos. Es iedodu tādu rokas grāmatu, kā tev ar mani strādāt. Un tu iedod savai, un tad mēs ik pa laikam iečakojamies. Pagaidi, ir ok, šits tev patīk, šits tev ceļ, bet lai nekļūtu tas kā tāds, nu, viss paredzams, jo tas tā var izklausīties. Nē, manuprāt, otru sadzirdēt, sajust un zināt,
kas jūs dara kopā, nu, tā kā pilnīgākus, saderīgākus uz vienu viņu, ir ļoti liela vērtība. Un to nav tik vienkārši, nu, neatrast, bet nav tik vienkārši sasniegt. Jo tas ir, nu, es negribu saukt to par darbu, bet tā ir lieta, kas, ja tu gribi augļus, tev ir jādara. Ja tev būtu dārs, tu nevar atstāt viņu vienkārši tāpat tās augam. Vari, arī skaisti izaugs. Jautājums, kāds ir mērķis, ja tu gribi iekopt tos rožu krūmus, ar viņiem bišķiņ jāpastrādā. Tad jā, komunikācija, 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 komunikācija. Un tas, ko tu piemini katrā no sarunām par mīlestības valodām, tu man nepajautāji, jo zini, jo man atbilde ir, ka man ir viss piecas. Mēs par to daudz esam diskutējuši ar draugiem, draudzinājiem par to. Viņi saka, labi, nu nē, nu nevar būt, tur ir viena galvenā. Un tā, es saku, es ļoti labi to saprotu, es jūs dzirdu. Bet es vēl nevaru saprast, kas būtu man viena galvenā. Es saku, man ir viss piecas, kuras es dodu. Un, bet es viņas esmu izkopus. Zinot viņas, es mēģinu dot viss. Es mēģinu, bet es dodu viss. Ja tas, man liekas, ir svarīgi pašam arī saprast, ko tu esi nevis gatavs, bet ko tu vari dot otram. Jā, es atbildēju tev jautājumu. Praktiskās lietas, komunikācija. Jā, komunikācija ir tas, ko es iesaku ikvienam un atrast tādu vienu valodu. Jo bieži vien, ja mēs pasakam vienu lietu, mēs viņu arī dzirdam savādāk. Un tā pārbaudīšana, varbūt man vārdu izvēle nav precīzākā, bet sasinhronizēties un saprast, kā mēs saprotam to, ja, kā mēs skatāmies uz lietām. Jo šodien arī kaut kur bija, noteikti kādos no sociālajiem tīkliem, tad kvotiņš atziņa par to, ka vienam viss ir baigi forši, tu var sasniegt daudz, bet tad, kad tu esi tibetā, tu sasniedz daudz grandiozāk, daudz vairāk, un to ir garšīgāk visu izdzīvot. Un tam es absolūti piekrītu, jo man šķiet, ka mums ir jābūt sinerģijā ar otru cilvēku. Tā, kaut kā tā. Un tagad Lauras story time. Jā, es ceru, nu kā, stāstīšu kā ir. Ja nebūs labi, izgriezīsim. Būs pūsti. Stāst par to ticību mīlestībai, ja pēc šī stāsta dzird, tas ir patiesa stāsts. Šo stāstu es dzirdēju Camino, tad vairāk kā divas gadus atpakaļ, un stāstu es dzirdēju no viena nīderlandieša, kuram ir, nu jau, viņam jau ir 70 gadi. Nu, iedomājies tādu, tad viņam bija, nu jā, sanāk 69 tagad, tad viņam bija 67 gadi, iedomājies tādu onkulīti, vidējas miesas būves, viņam bārdu tā tādam Ziemassvēku vecīti, viņš sirms, un pats tāds diezgan iededis ir. Un es viņu satiku kaut kad pusceļā, jo viņš vispār bija sācis savu Camino ceļu no Nīderlandes. Savos 60, tad 6 gados, jā. Un mēs viņu satikām, es saku ar tiem cilvēkiem, kurus es iepazinu tur, un kā jau pēc garas dienas mēs esam nogājuši ceļu un vakarā satiekamies kādā no kafēnīcām. Satiekamies kādā no kafēnīcām un mūsu galda tēma bija mīlestība. Un tad tur katrs dalās par stāstiem, par pieredzēm, kas tad katram ir mīlestība, vai vispār baigi mīlestība. Nu, tāda diezgan kārstās sarunas. Un Tons, kurš ir šis nīderlandietis, viņš starp mums bija vispieredzējušākais. Viņš bija vairākas vasaras nodzīvojis nekā mēs pārējie. Un viņš tā sēž galā un viņš jautā, jūs gribat dzirdēt manu stāstu? Un tajā mirklī viss tā pieklust. Un es tā, nu jā. Un Tons saka, viņš pastāstīs, kā viņš iepazinās ar savu otro sievu. Jā, aiziet. Un Tons saka savu stāstu. Tona pirmā sieva, Lūsija, viņš saka, brīnišķīga sieviete. Viņš saka, jūs nespēsiet iedomāties, cik viņa ir skaista. Ciemā, viņš dzīvo Nīderlandes ciematiņā, esot bijusi skaistākā sieviete, viņš saka, un es viņu aprecēju. Viņš saka, labāku cilvēku par Lūsiju viņš nav redzējis, jo viņa mājās vienmēr bija jautrība, pasākuma, ballītes, jo Lūsija bija tiksim, tāda ciema mājas ballīšu karaliene, kur vienmēr rūpējās par visiem, un viņa skaisti dzīvoja tās jaunības dienas, tad pieteicās bērni, viņiem kopā radās 4 brīnišķīgi bērni. Un Tons pats ir angļu valodas pasniedzējs, un viņu tā dzīve bija iekārtot tā, ka Tons strādāja
skolā, pasniedz angļu valodu, un Lūsija savukārt rūpējās par mājas pavardu, par četriem bērniem, kur, protams, bija, kur vajadzēja daudz uzmanības, un tā viņa tiešām dzīvo ļoti, ļoti skaistu un brīnišķīgu dzīvi, kad vienā dienā Lūsija atnākot no ārsta apmeklējuma, ir konstatēts vēzis. Un Lūsijai tie bija 3 mēneši, tieši tik ātri, tas viss beidzās. Tons gan pieminēja tajā mirklī, ka iespējams, ka tas pat bija labāk, viņš saka, ja tas būtu bijis ilgāk, tas būtu bijis pārāk grūti. Un Tons palika ar 4 bērniem, jaunākais, manuprāt, bija 5 gadi, un viņš saka, ziniet, kā ir, tad, ja tu neesi mājās taisījis ēst, pēc tam ir baigi grūti to visu iemācīties. Bet viņš tika galā, viņš izaudzināja visus 4 bērnus, palaida pasaulē, kur no kurais aizdevās, bet viņš saka, tā ballīšu un mājas sajūta, ko Lūsija bija ielikusi, vienmēr ir palikusi, tāpēc, ka bērni uz svētkiem vienmēr atgriežās, un viņš saka, tad ir pilna māja, un tur vēl mazbērni ir saradušies, nu tāds jampadredzis nepajokam. Nu, lūk, un tā gada iet, un Tons tā piemetina, viņš saka, tad, kad jūs būsiet manā vecumā, jūs zināsiet. Ap tiem 60 jāsāk iet pie ārsta regulāri. Nu, lūk, un viņš aiziet pie ārsta, pie savējā ģimenes ārsta, un viņam ir veikts atkal kārtējās pārbaudes. Tonam tajā gadā bija apritējuši 60 gadi, un viņa ilgadējais ārsts, viņš saka, Ton, ar šādu veselību tu vēl savus 30 gadus nodzīvosi. Un tajā mirklī, viņa mejot ārā pa durvīm, vēl 30 gadus vienam, viņš saka, nē. Un viņš tajā mirklī pieņem lēmumu, ka viņš meklēs sev sievu. Nav viss tik vienkārši. Viņš saka, man bija 3 noteikumi. Un mūsos, tie, kas mēs esam ap galvu, mēs redzam, kas par noteikumiem. Pirmais noteikums, ka šai sievietei ir jābūt ne no viņa valsts. Kas nozīmē automātiski, ka viņai ir jārunā visticamāk angliski. Viņš skatās vairāk uz Baltkrieviju, uz Ukrainu. Nejautā, kāpēc katram sava galma. Otrs noteikums, viņai ir jābūt jaunākai par viņu. Tajā mirklī mēs, nu, tur bija puiši, kas iesmējās, Tons uzreiz noķēra šos smieklus, viņš saka, nē, es jau negribēju uz pusi jaunāku. Nu, tur 5-7 gadi jaunāku par mani. Un viņš turpina, un trešais noteikums, lai viņai nav liela ģimene. Tad iedomājamies, tā ir 55-53 gadus pieredzējusi sieviete bez lielas ģimenes, no citas valsts, kur runā angliski. Nu, sarakstā ir ielikti punkti, kāda viņš meklē. Protams, tajos laikos, nu, tas jau nav tik sen, ir šī interneta vide, viņš visu kaut ko ir dzirdējis par to, un viņam ir šis pirmais, nu, pirmā iespēja saprast, kā tad ir iepazīties interneta vidē. Nu, lūk, un viņš reģistrējās tajā mājaslapā un, nu, apskata šīs dāmas, kas, kādas, nu, tajā piedāvājumā ir. Un viņam izveidojas tiešām feina sarakste ar vienu dāmu no Baltkrievijas. Un viņš saka, nu, zin kā, nav jau rasts tā online vidē runāt, bet kaut kā viņiem tur sanāca tāda laba komunikācija, jo katru viņiem tā sarakste un saziņa bija jau beigās tā, ka katru dienu viņi apmainījās ar to, kā viņiem darbā gājas, aizsūtīja kāds viens otram bildes, tur, nu, nezinu, no svētku galda, nu, tāda tiešām dalīšanās ar to, kā viņiem iet. Un Toms vienā mirklī saprot, ir laiks viņu satikt. Un viņš raksta viņai, klau, satiekamies. Uz ko dāma, protams, atbild, ka jā, ļoti labprāt. Viņa saka, bet uz doto mirkli viņa nav tādā finansiālā situācijā, lai viņa dotos pie viņu uz Nīderlandi. Nu, viņa saka, Baltkrievijā būs mazliet viņa izaicinoša un tā. Un Toms, protams, nu, viņš ir tiešām absolūts vecā Kaluma kungs, kurš ir absolūtais džentlmens, un es domāju, ka viņam nevienā mirklī pat neienāca prātā, ka šī kundze maksās ceļu. Viņš saka, es tev nopirkšu biļeti, tu brauc pie manis. Domāts darīts, nākamajā dienā Toms iet pie savu baņķieru. Jā, viņam ir baņķieris. Un viņš ieskicēja pāris tur lietas, kam viņš to naudu sūta, un baņķieris viņu apsveica, viņš zina arī Lūsijas stāstu, un viņš paņem to bankas kontu, un tajā mirklī viņš saka, pagaidi, Ton. Un tad baņķieris aiziet ārā,
Tons redz, ka viņš zvana kādam. Pēc pusstundas ierodas inspektors. Un izrādās, ka tā nav sieviete no Baltkrievijas. Tas ir krāpšanas kantūris, kurš šādā veidā izkrāp naudu. Un Tonam bija 4 stundas tur jāpavada, lai parādītu saraksti, lai izskaustīja kurus iespējamos riskus, ka viņa māju var aplaupīt, tāpēc, ka viņš, protams, bija sūtījis arī kaut kādas bildes, ka viņš ir pie mājas vai kaut ko no savas sadzīves. Un es tīt, nu, man liekas, tā ir tāda, tu 4 stundas vienkārši stāsti un rādi savu personīgo sarakstu ar sievieti, kur tev ir šķitusi gana interesanti, lai satiktos. Un tad šis stāsts nebeigsies tik bēdīgi. Inspektors pienāk un saka, Ton, ja tu gribi atrast no šī reģiona sievietes, lūk, te ir adreses. Viņš iedod lapiņu ar 3 interneta adresēm, kuras viņš saka, ka šīs ir drošas. Es gan nezinu, kāpēc viņam šķiet, ka tās ir drošas, bet nu lūk. Un kas ir priekš manas brīnumainākais? Tons paņem tās interneta adreses un viņš turpina meklēt. Viņam tikko 4 stundu garumā bija jāizritina visa savu dvēseli ārā, bet viņš turpina meklēt. Un jaunie meklējumi attaisnojās, viņš iepazīstās ar Ludmilu. Ludmila no Ukrainas. Nu, tā saraksta, cik es sapratu, bija ap mēnesi un mēneša garumā. Un Ludmila bija tā, kas saka, bet varbūt mums ir vērts satikties. Un Tons tajā mirklī pie galda saka, un es šajā reizē biju gudrāks. Es teicu, ka es braukšu pie tevis ciemos. Mēs visi, protams, ļoti sasmējāmies par to, un uz ko Ludmila, starp citu, uz to viņā noaicinājumu, ka viņš brauks ciemos, viņa bija diezgan skeptiska. Viņa saka, nu, zin kā, es labprātāk aizbraukšu pie tevis ciemos, bet viņa neprasa viņam ne naudu, neko. Viņa saka, nu, es aizbraukšu pie tevis, tāpēc, ka Ukrainā tā situācija nav stabila, un, nu, varbūt, ka būs tā labāk. Un Tons uzstaigi, ne, es braukšu pie tevis. Un tā pienāk šis lidojuma datums, viņš dodās uz lidostu, nosēžās Ukrainā, Ludmila ir saorganizējis viņam taksometru, taksometrs ir atbraucis pakaļ, taksometra vadītājs, nu, kurš runā tikai krieviski, protams, ir aizvedis viņu līdz bankomātam, pēc tam no bankomāta viņu veda uz viesnīcu, kur ir jāsatiekās ar Ludmilu. Un tad ir tas mirklis. Kad Tons izkāp no mašīnas, viņam iedod viņu bagāžu, viņš dodās iekšā, ir jau vakars, un viņš ieiet iekšā lielajā viesnīcas lobijā, un viņš redz priekšā sievieti. Viņš dodās uz priekšu, domādams, nu, ka tā ir Ludmila. Viņš pats pasniedz roku un saka, nu, Ton, ka viņš ir Tons, un sievieti pasniedz roku un saka, Lucy. Tonā tajā mirklī vienkārši viņš saka, kā tu teici, ka tu esi Ludmila? Kāda Lūsija? Kāpēc izmanto šo vārdu? Atceramies, ka viņa pirmā sieva bija Lūsija. Uz ko Ludmila viņa saka, nu kā, nu mans tētis, man vienmēr visu bērnību saucas par Lūsiju. Nu, mēs zinām, Ludmila, Lūsija, nu kā saīsinājums. Nu nevar izstāstīt to, kā Tons teica, cik viņam bija grūti. Viņš vienkārši nesaprata, kas notiek, kā tas ir iespējams. Bet tas, ko viņš teica, ka viņam bija uzreiz skaidrs, ka šī ir viņa, Lucy. Un viņa pavakariņoja. Nākamajā dienā, cik es sapratu, viņiem bija vēl pusdienas, un tad viņi nolēma, ka viņi nevis paliks Ukrainā, bet dosies uz kādu siltāku zemi pavadīt nedēļu kopā, iepazīties viens ar otru. Viņi nu jau ir 5 gadus laimīgi precējušies, un Lucy, jeb šo Ludmila, ir pārcēlusies uz Nīderlandi. Nu, kaut kā tā. Dzīve, ne? Vai ne? Un tas ir īsts stāsts. Un man liekas, ja Tons savos 60 gados pēc laulības, kurā viņam ir aizgājis viņa mīlestība, un kur pēc tam viņam meklējot jaunu, viņa sirds ir izritināta, nu diezgan. Viņš vienalga iet uz priekšu. Viņš meklē mīlestību, jo tā ir tā vērta. Ir tā. Un šis stāsts priekš manis ir, te ir tā ticība, zin, ka ir. Jā, ir, mīlestība ir. Brīnišķīgs punkts, es pat nevaru pielikt labāk. Negriezīsim ārā? Nē, absolūti nē. Nevajag. Īsts stāsts.
Šis ir, tas tiešām ir absolūti īsts stāsts. Es varu tonu kontaktus iedot. Es varu bildes parādīt. Es varu bildes parādīt, jā. Es tiešām varu bildes parādīt.